Ja par to, kā mēs atgriezāmies, vairāk vai mazāk tie 90. gadi, kad ir cerība, 91. ar Billy Graham kalpošana, tas ir tas laiks. Un mana sieva ir dzīmus augus pilsētniece, es esmu pilnīgi otrādi, es esmu dzīmus augus slaucinieks, tāpēc kā man patīk? Man sajūsmi nevienkāršība. Un slavēšanas laikā, es domāju, tas ir ļoti, ļoti liels noziegums samainīt slavēšanu pret tehnoloģiju. Ne pret tehnoloģiju kā bungām un ģitārām, bet pret to, kā to darīt, lai aizgrābtu, lai darītu to, kas ne cilvēkam ir jādara, bet svētajam garam ir jādara. To nedrīkst darīt. Draudze nekad nav bijusi. Nu, jā, Dievs ir kārtības Dievs, bet apustuļu darbos mēs neredzam, ka tur kāds būtu iestādījis taimeri vai pulksteni, cikos, kas notiks kādā secībā. Jā, šodien mēs vairāk ar mazāk visas nu, protestantu draudzes, es domāju, esam nu, tā kā vairāk turamies pie līdzīgas kārtības, bet ja Dievs grib darīt, kas mēs esam, lai mēs teikt, nu tagad stop, mums pēc pulksteņa ir jādara kaut kas cits. Un tāpat slavēšanā nekad, nekad nesamainiet sirdi pret pulksteni, nekad nesamainiet tehnoloģiju jeb to, ko Dievs grib darīt, to viņš grib darīt un nekad nav gribējis mazāk. Un ja mēs paliekam vienkāršībā, ja mēs paliekam pie tā, ko Dievs, ja tu grib, mēs klusēsim. Bet ja mēs esam sākuši tevi slavēt, tad lai nekas mums netraucē to darīt, lai nekādas mācību grāmatas, lai nekāda liela sludinātā vai kalpošana vadītā, lai mums nesaka priekšā, ziniet, šitās notas draudz aizgrābi, šitās ļoti, ļoti atver sirdu sēšanu, tas ir noziegums. Tā tas nedrīkst būt. Tā tas nedrīkst būt. Un man jāatzīstās, jā, es esmu ļoti, ļoti lielā draudzē salīdzinoši prieku vēstī, 18 gadus. Bet šis man sajūsmina. Bet slavēšana šeit. Tas ir pa īstam. Jā, man ir tā iespēja, tā privilēģija būt amandas tētim. Nu jau vīra tēvam, vienam brīnišķīgam jaunaklim. Mums ir kopā 6 bērni. 3 jau ir pieauguši, 3 vēl ir procesā, 1 ir līdzi. Bet, jā, tas, ko es varu noteikt, es, kā mācītāja teica par tiem altāriem un kalpošanu pie altāra, jā, es kopš es esmu atgriezies, es esmu meklējis iespēju kalpot pie altāra, gan Mateja baznīcā korī, gan pēc tam prieku vēstī arī korī sākumu, pēc tam, nu, back vokals un tad arī lead vokals, nu, tā ziņā, kad slavēšanas vadītāji reiz mēnesi apmēram. Un es esmu arī savus bērnus ņēmis līdz uz draudzēm, un es esmu bijis altāra tūmā vienmēr. Un ir mani bērni, kas ir Jēzum atdevuši savas dzīves, ir bērni, kas noteikti par to domā. Un es stāvu Dievu priekšā par saviem bērniem. Un es nevienu neādodu, neviens netiks aizvests gūstā, kā Dievu vārdu saka. Bet tas, pie kā es esmu turējies, un tas, ko es esmu centies neatļauties un nepieļaut savā dzīvē, ir kaut ko samākslot, kaut ko nedabīgu, kaut ko to, ko cilvēkiem ļoti vajag, bet es to nesaprotu. Es esmu bijis
centies būt godīgs pret sevi, pret savu sirdsapziņu, un sirdsapziņa ir no Dieva dota, tad tas ir pirmais. Dievs ir pirmais, kur priekšā mēs stāvam un atbildam par to. Vai mēs to darām pa īstam, vai mēs to darām kāda cita dēļ. Neviens cits nav tā vērts. Kā Dievs, kurš tev ir devis savu garu, kuru priekšā tu stāvi, kuram tu atbildi par katru savu vārdu, par savu darbu un arī to, ko tu dari Dievu namā, ko tu dari arī pie altāra kalpodams. Tā kā jūs esat maza draudze, bet tam nav nozīmes, jo apustuļu darbos un pirmās draudzes, viņas visas ir nu, būtībā tās ģimenes un mājas draudzes. Un, nu, droši vien te būtu viena ģimene, te ir otra ģimene. Tā kā lai lūgtu vēl trešo un vēl pārējās. Bet lai Dievs jūs svētī, un tā ir ļoti, ļoti liela, paldies Dievam, kad es šodien varu būt pie jums šeit un piedzīvot šo slavēšanas svētījumu, un es ticu, ka Dievs sūtīs savu vārdu, un lai Dievs dod jums savu svētījumu un savu žēlstību, kungs, un ka mēs varam arī, nu, ka mēs varam to paturēt, kas nu mums ir vajadzīgs šodien, jo es ticu, ka Dievs runā mums katram konkrēti to, ko mums vajag, un kad mēs pārdomājam, tad mēs atrodam, jā, tas ir tas, ko Dievs teica man, teica šodien, un es zinu, ko ar to darīt. Lai Dievs mūs svētī un lai draudz aug, un lai Dievs dar savu darbu šajā pilsētā arī caur jums. Amen. Ko Dievs teica? Nē, ko... Jā, nu, pēdējais pusgads priekš manas ir tāds tā kā... Nu, pauzes un pārdomu laiks. Es esmu varbūt atgājis no aktīvas kalpošanas savā draudzē. Ne grēka dēļ, nekā es neesmu atstādināts, bet tā bija mana izvēle, jo es vienkārši sapratu, kad atkal jau droši vien kontekstā ar to pašu savu sirdi, kad es gribu saprast, ko es daru, un es gribu pārbaudot savu sirdi, es gribu būt godīgs, vai es tiešām daru to, kam es līdz galam piekrītu, ko es līdz galam saprotu. Un ja es to nesaprotu, tad es gribu paiet maliņā un es gribu saprast, nu, paskatīties uz to lietu no malas. Varbūt es tur arī atgriezīšos, kad es būšu pārdomājis un salicis visu pa plauktiņiem. Bet šajā brīdī es tiešām ļoti, ļoti piedzīvoju to, ka Dievs ir labs, ka Dievam, kā dziesmā mēs arī dziedājam par to, ka viņš ir lauva un viņš ir jērs. Un tās ir tik ļoti, nu, īstenībā tā kā grūti savienojams lietas. Jo lauva ir tā kā, nu, agresīvs. Tas ir plēsīgs dzīvnieks. Un jērs tas ir tāds, kuram viņam viss ir jāpasaka priekšā. Viņam visur vajag, lai viņam palīdz. Tad nevar saprast, mēs esam tie lauvas, vai mēs esam tie jēri, Kristu Jēzu. Savā laikā droši vien gan viens, gan otrs, bet runājot par to, kad mums tik ļoti patīk varbūt norādīt uz citu kļūdām, uz citu nepilnībām. Bet kad mēs jau paši tā kā blusaini suņi. Un kad mums tik ļoti, ļoti vajag to Dieva žēlstību, un kad Dievs viņam arī dod. Tas ir tas, ko es piedzīvoju slavēšanā. Kad tu saproti, ka tev viss ir piedots, kad Dievs pieņem tev tāds, kāds tu esi, ne tāpēc, lai tu paliktu tāds, kāds tu esi, bet kad Dievs redz vairāk nekā cilvēki, mēs varbūt kādu no malas tā skatāmies viņa dzīvi īsti nezinot, viņa cīņas nezinot. Mēs tā kā kaut kādu spriedumu vai izsakam kaut kādu vērtējumu pie sevis, domājam, viņš tāds un tāds. Bet mēs nezinām, ar ko viņš cīnās. Mēs nezinām, kāda ir viņa ikdiena. Un mums nav ne jausmas, cik liela žēlastība Dievs viņam parāda katru dienu. Jo, ja Jēzus teica Pētrim, kad, vai kāds tur bija pie viņa vērsies, cik reizes man brālim būs piedot, nu cik var. Bet, kad Dievs tiešām ir gatavs un spēj piedot mums 77 reizes dienā, droši vien kādam arī vajag, un mums liekas, kas tu tas par brāli, kas tu tā par māsu, kurai tik daudz jāpiedod ir. Bet, ja mēs padomāsim paši par sevi tā pavisam godīgi, tad mēs zināsim, cik reizes dienā mums vajag, lai mums piedod.
jo mēs negribam būt atmesti, mēs negribam būt atšķirti, mēs negribam būt nostumti malā, mēs negribam, lai mums parāda ar pirkstu, draudziņi, tu esi kļūst remdens. Mēs neviens negribam, lai mums tas kungs to tā pasaka. Mēs visi gribam Dievs tikai tavu žēlastību. Kā Dāvids teica, labāk ir krist Dieva rokās nekā cilvēku. Ak, Dievs, mēs vienkārši dažreiz pat nevaram iedomāties, ar ko mums ir darīšana. Ar svētu, taisnu Dievu, bet kurš ir līdz sirds dziļumiem žēlīgs un pazemīgs. Par ko mums tas? Tas ir varbūt nu, tāds pēdējo laiku, tādu, varbūt lielākas tādas pārdomas pie manis. Tas ir laikam lielas lietas. Amen. Un sieviņa neko negribētu pateikt, ne?